vienmēr uzticos tev. Jēzu, vienmēr uzticos tev. Jēzu, vienmēr uzticos tev. Es uzticos tev, tu mani dzēls. Jēzu, uzticos tev. Dzīves Dieva vārds, un kad melns nav, kad meliem, tomēr nespēja, kā viņš tevi apturēt gribējies, tu tikai neatkāpījās, o, Jēzu, tev uzticamies. Jēzu, vienmēr uzticos tev, Jēzu, vienmēr uzticos tev. Vienmēr uzticos tev, es uzticos tev, tu mani cēl. Tu nonāc tajā vietā, kur vairs cerības nav. Nav neviens, kur spēj paklāt, un gribas padoties jau. Tad zini grūtībās jājās, tu neesi viens. O, Jēzu, tev uzticamies, pie tevis pagarnīts Jēzu. Es uzticos tev, ar visu, kas es esmu, ar savu, kas dzīves mēs, visā savas dzīves sfērās. Es uzticos tev, es sekoju, es uzticos tev, mani dzēl. Kad esi grūtībās bērās, un tev ir dzīves Dieva vārds, un kad melns nāk ar meliem, tu man nespēj nekā, viņš tevi apturēt gribēs. Es uzticos, es sekoju, es mīlu tevi. Jēzu, vienmēr uzticos tev. Uzticos tev. Vienmēr uzticos tev. Jēzu, halleluja. Vienmēr uzticos tev. Es uzticos tev. Es uzticos tev. Tu mani dzēl. Vienmēr seku, es paļaujos uz tevi, lai notiek tavs prāts. Tavs vārds, lai ir svētīts, tu esi brīnišķīgs. Es uzticos tev, jo tu cēl man, jo tu ved man no spēka uz spēku, no spožu uz spožu.
lūdzu, Jēzu, es uzticos, es sekoju, halleluja, visi kaut dvaršu, lai slavētu kūli, lai pauž viņu lielos darbus, halleluja. Svētā vietā, slavē viņu debes visam slavē, lai sevi slavē. Slavē viņu lielā spēkā, slavē viņa lielu vārdu slavē, lai sevi slavē. Slavē tu, lai tā slavē tu, halleluja.
Un zemes radītājs, uzlūkoj man, smilšu graudu, un sauc vārdā, un iecēl tevi šīgā godā. Halleluja! Halleluja, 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 halleluja! Planētas un zvaigznes slavē viņu. Bet viņš ir izlēms sarunāties ar tevi un meklēt tevi, klaudzināt pie manas sirds durvi. Halleluja, halleluja. Draudzēties ar mums. Halleluja. Jēzus visas manas grēkas piedevā, ar sētām asinīm viņš mani mārskājā. Es esmu glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es esmu glābts. Tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans Jēzus man novāsa Deva brīvību, bet tagad varu baudīt pestīšanas pilnību. Es esmu glābts, es, oh, es esmu glābts, es glābts, es esmu glābts. Tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gods. Agrākā, ka vārdas mani saistījā, bet tagad Jēzu man ir dod brīvībā. Es esmu glābts, es glābts, hey, es esmu glābts, es esmu glābts, es glābts. Piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gūts. Es esmu glābts, es esmu glābts, es glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es glābts, es esmu glābts. Tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gūts. Jēzus man novāsa Deva brīvību, tagad varu baudīt pestīšanas pilnību. Es esmu glābts, es glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es glābts, oh, es esmu glābts. Tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gūts. Ka vārdus mani saistījā, bet tagad Jēzu man ir doda brīvība. Es esmu glābts, es esmu glābts, es esmu glābts, es esmu glābts. Tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gūts. Es esmu glābts, hey! Es esmu glābts, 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 es esmu glābts. Oh, tagad piederu viņam uz mūžiem Jēzus mans gūts. Stādāt, tu esi sakauts, tu esi zem manam kājām, un to tur neko nevar darīt. Viņš mani mīl, viņš mani mīl, viņam rūp tava dzīve. Halleluja! Oh! Kas var izraut kaut ko no viņa rokas? Oh! Halleluja! Viss ir piepildīts. Saka, viss ir piepildīts. Par mani ir samaksāts.
es jau esmu debes valstībā. Halleluja, nekas nevar man izraukt. No visvarenā Dieva rokas. Es līksmoju, es dejoju Tev. Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. Es esmu glābts. Es esmu glābts. Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. Tagad piederu Viņam, uz mūžiem Jēzus mans kungs. Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. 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 Mani mīl, visvarenais Dievs, Viņš ir manā pusē. Kāds var mani nevaroli? Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. Es esmu glābts. Es glābts, es esmu glābts. Es esmu glābts. Es esmu glābts, tagad piederu Viņam, uz mūži Jēzus mans kungs. Es esmu glābts, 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 tagad piederu Viņam, tagad piederu Viņam. Es esmu šeit, lai palīdzētu tev kalpot Dievam ar saviem līdzekļiem. Tā es nosaukšu. Un tāpat laikā es gribētu teikt, tā ir milzīga privilēģija. Ja tu tā nedomā, ja tev liekas, ka tas ir kaut kas, kas tā kā no tevis ņem vai kaut ko te zin, no tevis prasa vienkārši, tad labāk tā kā paskaties no malas. Šī lieta ir labprātīgajiem. Un tad es esmu atvēris 2. Korintiešiem 9. Nodaļu. Un pants man ir jāsaka. Jā, tas ir 10. Pants. Aleluja! Tas ir labs vārds. Varam no 9. Izlasīt. Tā kā... Tātad 9. 2. Korintiešiem 9. 9. Lai ir no 9. Panta. Un šis pants sakās tā. Tā kā ir rakstīts, viņš ir izbēris un nabagiem devis. Viņa taisnība paliek mūžīgi. Jā un āmen. Šis pants pasaka, paglausies, draugi, lai kāds tu esi, tu varbūt jūties bagātāks nekā te rakstīts nabagiem. Es tevi teikt, Dieva mērogo zini, nu, viņš visu ir devis mums. Mēs esam no viņa atkarīgi vienalga, cik tev bija smags vai cik tev kredītkartes vai kas tur būtu. Viņš ir devis tev. Viņš ir pagādājis par tevi, ka tu dzīvo, ka tev ir kur dzīvot, ka tev ir ko ēst, ka tu dzīvo šeit virs zemes. Dievs to ir pagādājis. Un tālāk viņš saka tādiem visiem mums, par kuriem Dievs ir pagādājis. Viņš dod sēklu sējējam maizēdēm. Tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tad jūs būsiet bagāti visās lietās, katram labam darbam. Un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Jo šis kalpošanas darbs ne tik vien novērš svētojo trūkumu, bet ir arī pārbagāts ar daudzām pateicībām Dievam. Es, draugi, šodien gribu vērst jūsu uzmanību uz to, kā vajadzētu notikt, tad, kad runa ir par taviem līdzekļiem un tad, kad tu ar viņiem darbojies. Pāvils šeit kaut ko daudz vairāk saka, vienkārši, sējies tur iet un sēju un tagad viņam vajag ēst un ēdējs tur ēd vai ne un tās lietas. Tās ir kategorijas. Tu esi sējies un tu esi ēdājs. Tu zini, ka Dievam ir prieks par to, ka tu esi sējies un Dievam ir prieks, ka tu esi ēdājs. Tu varbūt nedomāji līdz šim to. Domāji, Dievam tik vajag, lai es sēju, lai es tik dodu. A pa to ēšanu man tā kā kaut kur, zini, pa kluso pašam. Pasaki, kuram ir bērni un ja tavs bērns neēd un ja mēs slikt apetīti. Kā tu jūties? Tu kaut kā nelāk jūties. Kāpēc viņš neēd? Kas ar viņu ir? Kas paliet? Paglausies, Dievs tāpat rūpējās. Viņš grib, lai tev ir ko ēst, lai tev ir ko ģērbt, lai tev ir ko dzīvot, lai tu var ietekmēt savu dzīvi šeit virs zemes, lai tu esi varošs, lai tu neesi ierobežots. Dievs grib, lai tu esi ēdājs visās šais jomās, lai tev ir pietiekamība un tā, ka pāri paliek. Un viņš saka, tu esi arī sējējis. Bet paglausies, ko viņš saka, ka viņš liks tam visam pieaugt. Sēja ir jāaug. Sēja nodrošina tavu rītdienu.
Iespēja sēt, tas, ka Dievs dodas iespēju sēt, tas nodrošina tavu rītdienu, izmanto to vienmēr. Un viņš saka, tas pieaugs, tas vairosies, sēja un pļauja vairosies tātad. Ēšana būs vairāk, aleluja saki, un sēšana būs vairāk, vairāk kā šodien. Dievs paredz, ka tu pieaugs. Bet man patīk tas, ko Pāvils šeit tālāk saka. Tādā veidā mēs nodrošinam Dievam daudz pateicības. Šis te darbs, jeb šis te process draudzē, zinat, te vajadzētu būt vienam no pateicības kulminācijas brīžiem. Te ir daudz prieka tajā brīdī, viņš saka, priecīgi devēja Dievs. Ar prieku, ar daudz pateicības. Katrs dod savu ziedojumu, saka, paldies Tev, Dievs, paldies, ka es varu iesēt, paldies, ka man ir desmitais, ko dot. Jā, varbūt vēl netik liels, paldies, man būs lielāks. Un ja liels, paldies Tev, Dievs, ka man ir tik liels jau desmitais, tas būs vēl lielāks. Te daudz pateicībām būtu jāskan. Un ziniet, kas ir tā atmosfēra? Tā ir atmosfēra, kurā Dievs darbojās. Dievs nav, zini, tāds, nu, ierēdnis, kuram ir sajūta, ka viņam ir baigi daudz pienākumu uzlikt. Un viss atšuja tikai, saprot. Jēzus gāja pie Jaira, vai ne? Tur asins sēdzīgā sieva pieskarās. Viņš tur nav satraucies. Jairs tagad ir svarīgs, vai kas tas ir? Jēzus visu, viņš visu var. Viņš var vienlaicīgi, viņš te var, tu var ziedot un te var dziedināšanas notikt, saprot. Jo pateicības ir daudz. Pateicības ir daudz ziedojuma laikā. To Dievs pēc, tev vajadzētu būt tādai, zini, nu, kūsā, tādai gaisonē, visi pateicība. Tas kungs staigā un redz tam vajadzību, un tam vajadzību, viņš pieskarās, viņš nav ierobežots. Mēs zinām, ja mēs pa naudu runājam, tad tā ir tikai nauda. Dievs var darīt visu ar tevi. Dievs var darīt pārdebīgas lietas tavā dzīvē. Tu domāji, kā nopelnīt. Dievs sen ir atradis tev varbūt mantojumu, kā tev iedot. Tu viņu par nedomā. Tev nav jāuzzina, kā Dievs darīs. Tev jāzina, kas tev jādara. Tev jābūt prieka pilnam, pateicības pilnam par savu glābšanu, par savu radītāju, par to, ka viņš darbojās. Un tas ir ziedojums laikā. Halleluja! Un tās beigas man šeit patīk. Bet tas ir, tas viss šis darbs ir pārbagāts ar daudzām pateicībām Dievam. Daudzas pateicības Dievam. Pāvils to ieraudzīja, ka tajā laikā draudzes ziedoja, ka viņi deva šos te līdzekļus, ka viņi ziedoja, ka viņi viens par otru rūpējās. Kāds saņēma, kāds deva ar pateicību, kāds saņēma ar pateicību. Un slāva atskanēja, un pateicība Dievam. Un Pāvils saka par to, tā ir laba atmosfēra. Daudz pateicības Dievam. Daudz Dieva darbu. Daudz Dieva darbu. Nepaņem tikai šo te daļu draudzē dievkalpojumā, ka tā ir tāda naudas daļa. Te ir daudz pateicības. Tur ir ziedojumi, daudz pateicības. Daudz pateicības, daudz Dieva darbu. Halleluja! Uzticies tam. Uzticies Dieva vārdam un dod šodien ar prieku, ar pateicību. Un Dievs grib gādāt. Amen. Paldies Tev. Paldies Tev par Tavām asinīm, par Tavām brūcēm, kurās mēs esam dziedināti, kungs. Paldies Tev, Jēzus. Paldies Tev, Jēzus. Mūsu sirds un lu vārdu nevar izteikt, kungs, ko mēs varētu Tev teikt, Dievs. Par to pateicību, par pateicību Tev, kādu pur mēs varētu pienest, taču neko, kungs. Jēzus asiņu dēļ, tagad varam atnāmēs, tā kunga klātutē. Svētākajā stāvam nu tagad mēs tava troņa priekšā visaugstākā svētnīca tevi Slava mu tagad mēs.
patiešām pielūdzam. Mēs pielūdzam. Mēs atzīstamies tev, Kungs, savā mīlestībā, savā atkarībā, Kungs, no tevis. Paldies tev, paldies tev, paldies tev, ka tavs asins šķīst mums no visas netaisnības. Aleluja! Stāvam, stāvam no tagadnēs, tava trūāņa priekšā, visaugstākā svētnīca. Pazemība, brīvība, tavā svētnīca, visvētākajā vietā, tevī brīvība bija lūdzam, stāvam no tagad mēs. Visaugstākā svētnīca, tevī bijība pielūdzam tā. Tevī bijība pielūdzam, tevī bijība pielūdzam, tevī vienība, tevī bijība pielūdzam mums, slavu Gods, tiešām Tu viens ienies, vārds pār visiem vārdiem, kungu, kungs un ķēniņ, ķēniņ. O, aleluja, Tev nav līdzīgs it neviens, Tev nav līdzīgs it neviens, Tev nav līdzīgs it neviens. Cienīgs, Tu viens cienīgs, pieņem slavu un godu. Cienīgs, Tu vien cienīgs, kungu kungs, Dievu Dievs, slavēts Tavs vārds, Tu cienīgs kungs. Cienīgs, Tu vien cienīgs, pieņem slavu. Slavēts Tavs vārds, o cienīgs, Tu vien cienīgs, Tu vien cienīgs, pieņem slāvu un godu, Tu vien cienīgs, Jēzus, Tu vien cienīgs, o jā, Jēzu, kungu kungs, Dievu Dievs, slavēts Tavs vārds. Mēs Tavu vārdu balsinām, Tu vien cienīgs pieņem cēlošanos, un Tev pretim svētas rokas atceļam. Bye.
kodinā. O, kungs, mēs godinām Tevi, nav Tev līdzīgs it neviens, Tavs vārds ir pāri visiem vārdiem. O, Jēzu, mīlam Tevi mēs, slavējām no visas sirds. Tu viens vienīgs pieņem cēpošanos, un Tev pretī svētas rokas paceļā. Atcelsim savas rokas, pielūksim Dievu. Halleluja, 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 halleluja. Mēs Tev godinam un slavējam. Mēs Tev pielūdzam tēniņ, tēniņ, kum, kum. Slavu Tev, gods Tev, gods Tev, gods Tev, gods Tev. Gods Tev, gods Tev, gods Tev, gods Tev, mēs Tavu vārdu paaugstinām. Tu vien cienīgs pieņem cēlošanos, un Tev pretī svētas rokas paceļā. Mēs Tev slavējam un pielūdzam ķēniņi. Cik labi ir būt ar Tevi kopā. Cik labi ir būt Tavā tuvumā. Cik labi ir atrasties pie Tevis. Cik jauki ir Tevi pielūgt. Cik priecīgi ir redzēt Tavu vaigu. Un izbaudīt Tavu klātību. Halleluja. Paldies Tev, Debes Tēvs. Mēs godinam, godinam, godinam. Yes, Halleluja. Slavu Jēzum, slavu Jēzum, slavu Jēzum. Slavu Jēzum, slavu Jēzum, slavu Jēzum, slavu Jēzum, slavu Jēzum, slavu. Mēs pielūdzam Te, mēs pielūdzam Kungu Jēzu Kristu. Mēs pielūdzam svēto trīsvienīgo Dievu Tēvu, Dievu Dēlu, Dievu Svēto Garu.
Mēs pielūdzam Tevi, debes un zemes radītājs. Mēs pielūdzam Tevi, glābēji, dziedinātāji, atbrīvotāji. Tu aklu atvērē, Tu kur lausu dziedinātāji, Tu dziedinātājs, Tu mīlestības Dievs, Tu svētais, trīsvienīgais, mūžīgais, ķēniņš, un kungu, kungs, mēs pielūdzam Tevi. Mēs pateicamies Tev šodien par Tavu svēto garu. Mēs pateicamies par Tavu atklāsmes garu šeit mūsu vidū. Es pateicos, ka šorīt katram no mums, kungs, kurim ir ausis dzirdēt un acis redzēt, un sirds, lai uzņemt, ka Tu dod, ka Tu palīdz, ka Tu svētī, ka Tu dari. Es pateicos, ka šodien šeit aiziet sērgs, neārstējams slimības tās aiziet, un viss neiespējamās situācijas ir kļuvušas iespējams, jo mēs atrodamies Dieva valstībā, mēs atrodamies Dieva tuvumā, mēs atrodamies Jēzu Kristu, kur nav vairs tumsas, nav nāves, nav lāsta, nav nabadzības, nav nespēka, nav tumsas, un ir dzīvība, prieks, miers svētajā garā. Mēs pateicamies Tev par dziedināšanu, kungs. Mēs pateicamies par uzvaru un mieru un prieku uz kungā un pestītājā, Jēzu Kristu. Aleluja. Un izdrauc acī. Amen. Amen. Ļoti, ļoti priecājos jūs redzēt šorīt. Un ja Tu varētu tam, kur stāv Tev blakus, pateikt, Vilnis ļoti ir sajūsmā par Tevi. Un lūdzu apsēdieties. Paldies Jums, mīļā draudze. Paldies mīļiem mūsu slavētājiem un mūziķiem. Slavu Jēzu. Slavu Jēzu. Slavu Jēzu. Slavu Jēzu. Mīļie draugi, pagājušo svētdienu mēs runājam par Jairu. Es ceru, kāds vēl atcerās, ko. Un tad mēs runājam par to, ka tur bija tāds nelūgts orķestrs, tāds sēru orķestrs, kas spēlēja tādu sēru, līdzjūtības un nožēlojam muziku. Cik grūti tev tā nav paveicies, cik smagi tev, kāpēc tev, ar tevīm tas notiek. Un šajā nedēļā ar vienu no mūsu brāļiem mēs runājām par šo lietu. Un tad viņš teica tādu interesantu lietu. Viņš teica, ka tie sēru muziķi vai tas sēru orķestrs uzvedās tā kā suns pie barības bļodes, kad tu viņu grib pagrūst projām no turienes, viņš un nu dien kaut kas tāds tur notika. Atcerieties, kad Jēzus teica tam sēru un skumju orķestrim, lai viņi iet projām. Tad viņi sāk izsmiet, vairs nebija nekāda ne miņas no līdzjūtības vai mīlestības vai atbalsta, ko viņi gribēja izrādīt Jaira ģimenei. Un tad mēs secinājām, ka katra mūsu dzīvē ir tāda izvēle. Vai nu mēs savā dzīvē atļaujam šīm skumjām, šim raudātājam mūs just mums līdzi un teikt, cik grūti un kāds nabadziņš tu esi un cik tava situācija ir vienreizēji bezcerīga un nezin kāpēc un par kādiem grēkiem tev tik smags tas viss, tas krusts, ja tā drīkst teikt. Nu un ka cilvēkam jāpieņem lēmumus, vai to orķestri izdzīt ārā, un Jēzus atnāca, viņš teica, tā meitiņa nav mirusi, situācija nav tik traģiska, te ir izēja no tās situācijas, viņa tu viņu pamodīsies, un tu dzīvos, un uzvarēs, un tu vari to, un es tev palīdzu, un tikai cīnies. Nu, atcerieties, kādreiz Dievs teica Jozuam, esi stiprs, un jaunais tulkojums saka interesanti, stiprs, drošs un sīks. Sīksts. Jūs zināt, ko nozīmē sīksts? Tāds, kurš nepadodās, jā. Tu viņu spied uz leju, viņš atkal lienā. Tu viņu spied uz leju, viņš atkal lienā. Dažā veikalā ir tāds pārdevējs, jūs zināt, sīksts pārdevējs. Kaut ko viņš tev notirgos. Un tad ir tāds anekdotes, ka tu iegāji nopirkt kožļējumu gumiju un iznāc ārā ar motociklu, blaksvāņu un makšķeru. Un tad
tas ir pārdevējs vaina. Nu. Un Armands ir tāds pārdevējs. Tā kā viņš jums rītā, es domāju, iedos labu mācību. Ja. Vajadzētu apmācīt. Šodien vajadzētu apmācīt cilvēks, kā tikt vaļā no sīksta pārdevēja. Man liekas, ka jā, to arī vajag mācēt. Bet tā tad, tas skumji orķestris, viņš it kā barojās, tā ir it kā, viņš it kā sūc tavu enerģiju. Un tu nevar atļauties, ja tu gribi dzīvot, ja tu gribi pilnvērtīgi dzīvot, tu nevar atļauties savā dvēselē turēt tādu orķestri. Un šim orķestrim ir ļoti daudzpusīgs repertoārs. Viņi var dziedāt par tavu ģimeni, par tavām finansēm, par tavu dzīvi, par tavu draudzi, par taviem bērniem, par tavu laulību, par tavu valsti, par visu. Viss ir tik slikti būtībā. Tikai atļauj viņiem sāk spēlēt un atnāks tāda atmosfēra. Asaras būs tavās acīs. Un tu domās, ak, es nabadziņš. Un Dievs domā, ka tu esi svētīts un laimīgs un skaisti radīts un viss tev ir brīnišķīgi. Ja tu varētu iedunkāt to, kas tev blakus tur sēž, un saki, Dievs par tevi domā, ka tev nu gan ir paveicies. Jā. Un zinat, tad ceturtdien mums bija dievkalpojums un Normunds mums šodien iedvesmoja par sēšanu, bet Normunds ceturtdien runāja par pateicību. Pateicību. Un es klausījos, es absolūti piekrītu Normundam pateicību, viņš ņēma rakstu vietas vienu pēc otras par pateicību, tikai milzīgu nozīmi un tā tālāk. Un tad viņš ņēma to rakstu vietiņu, kur Jēzus ir ar 5000 cilvēkiem, un tie jau 3 dienas pie viņa ir, viņam nav ko ēst. Un tad Jēzus saka mācekļiem, mācekļi saka, Jēzum, atlaidīsim viņus, un Jēzus saka, ne, viņam nav jāiet prom, jūs viņam dodiet ēst. Un tad viņi atrod tur 2 maizes un 5 zivis, un... Un Jēzus saka, šito mēs paēdināsim visos 5000 cilvēku. Vai jūs atceraties, kas tur notika? Un Normu ceturtdien mums lieliski attēloja to, es to tā nebiju ieraudzījis. Es esmu dzirdējis diezgan daudz mācītāju sludinājumu, un neviens nekad nebija to pasludinājis. Normu, tu esi pirmais pasaulē, tu var rakstīt grāmatu, jā, droši. Un tad viņš teica tā, ka Jēzus paņēma to maizi, rakstīts pateicās, viņš paskatījās uz debesīm, vai tur bija rakstīts, Viņš paskatījās uz debesīm, pateicās un pārlauz to maizi. Un tad deva saviem mācekļiem. Un Normunds apgalvoja, ka tad, kad mācekļi saņēma katrs savu gabaliņu no Jēzus, mācekļi ir 12 maizes, bija 2, tā kā tas bija kāds neliels gabaliņš, viņš gāja tālāk ar to maizes gabaliņu un darīja tieši tāpat kā Jēzus. Ko tad viņš darīja? Pacēla skatu uz debesīm, pateicās un tad lauza. Es to tā nebiju domāju, ja es pateicās štrums, man tikai čik. Bet zinot to, kā vispār kā ebreja kultūrā, kā ņem priekšzīmi no skolotāja, ja skolotājs vilka platmali, visi viņi skolnieki staigā ar platmali. Ja skolotājiem bija pušķi kaut kur vai kaut kāds melns krāsa, visi viņi skolnieki, jūs varat aizbraukt šo uz Izraeli tad, un paskaities tur ir hasīdi, mums liekas, viņi visi vienādi ar vienādām melnām cepurēm, jā. Tur ir smalks atšķirības, kam ir samta cepurs, tas skolotājs staigā samta cepurē. Kam ir plānāks cepurs, kam ir tur šitā vai tā, ļoti ņem piemēru no savu skolotāju. Es domāju, ka mācekļi tieši tā darīja. Un pateicība. Pateicība ir tā atmosfēra, kurā Dievs dara brīnums. Un viņš šodien turpināja to tēmu, ka tu ziedo pateicies, es drīkst ziedot, halleluja! Es drīkst vēl mazliet viņu pie tā pakavēties. Bija vienreiz viens cilvēks mūsu draudzē, un es šad tad mainu dzimumus, ja īstenībā tas bija māsa, es saku, ka brālis, ja viņš bija latviets, es saku, ka tas bija polis, vai citiem vārdiem, jūs nekad nevar zināt, kurš tas cilvēks ir. Un tas cilvēks stāstīja vienā liecības vārdā, es domāju, ka jūs neatcerties nekad, jo es esmu ļoti sens, un vienīgais es atceros to liecību. Ka viņš savā liecībā esot teicis tāds vārds, Dievs, es ziedoju, jā, ziedoju. Un tad tas cilvēks teica, ka gandrīz vai tā kā atklāsme, gandrīz vai tā kā Pāvilam Dievs parādījās un teica, zini ko, tu man vairs neziedo, tavu ziedojumu man vairs nav vajadzīgi.
Un viņš stāstīja, ka tā sajūta ir vienkārši tāda traka. Kad Dievs tā kā saka, zini ko? Negrib vairs no tevis neko. Man klāt vairs neskaries un ar manim nerunā vairs. Es gribu dziedāt, ko es gribu paņemt man dziedāt, arī es gribu. Jā, jā, tā ir. Ja mēs kādu cilvēku nemīlam, ja mums pret viņu pretenzijas, mēs neko no viņa negribam pieņemt. Vai nav tā? Ja tavs ienaidnieks tev atnes kaut ko un saka, re, ko es tev uzcepu keksu, tu saki, es labāk badām mirs, bet tavs keksu es neēdīšu. No citiem vārdiem, tā ir tiešām pateicība ir liela nozīme un viņai ir vieta tavās attiecībās ar Dievu. Bet tagad skaties, ka tu sāc pateikties. Kad tu saki, paldies Tev, kungs, man ir tas, man ir tas, man ir šis, man ir vēl kaut kas. Man, kas notiek ar Tevi? Kas notiek? Vispirms Tev rodās sajūta, ka Tu esi svētīts. Un otrs prieks atnāk Tavā sirdī. Un es šodien gribētu mazliet runāt par prieku. Prieks. Es nezinu, vai jūs pasakojāt līdz ziņām, varbūt tās seklas ziņas, bet nu vienalga. Es domāju, katrs no mums dzirdējāt, ka tur kāds pāris ir vinnējis, ja es pareizi atceros kaut kādus 150 miljonus vai kā lūdzu? 138 miljonus, jā. Vai jūs zinat to pāri, kas vinnoja 138 miljonus, nezinu, dolārus vai ko tur? Esat dzirdējuši par to? Daži tikai. Nu labi, es redzēju viņu bildīt nu, vienā no ziņu portāliem. Stāv vīrs ar sievu smaids pa visu seju. Mēs vinnējām 138 miljonus. Wow! Skatoties uz tādu bildīt, kā tev liekas, viņi ir priecīgi, laimīgi? Ko? Kuram ienāca prātā ideja paklausies? Laikam tajās loterijas biļetēs tomēr kaut kas ir. Ienāca kā? Nē, bet jūs nemaz nezināt, ka tāda ziņa bija. Vai jūs dzirdējāt, ka pirms tam bija vēl kaut kāds liels laimes tur? Man liekas, ka pēdējās, gandrīz vai mēnesī reizi mēs dzirdam par kādu cilvēku, kas vinnējis milzīgu laimes kaut kur. Ko? Nu, es viens dzirdu par to, jūs neesat dzirdējuši? Esat dzirdējuši, ne? Nu, kā jūs domājat? Nu, ko rada tāds viens, tāda ziņa par cilvēku, kurš vinnējis milzu naudas summu? Ko tā rada sabiedrībā? Es esmu pārliecināts. Tā ir mana pārliecība, jums nav tas jāpieraksta. Man liekas, ka, ja parādās ziņa par cilvēku, kurš vinnējis 1,5 miljonus, ka šī ziņa loterijas īpašniekiem nopelna vismaz 10 miljonus. Jo padomājiet, mēs dzīvojam mazā ciematiņā, kas saucās Latvija. Un pat mēs šeit Latvijā uzzinājam, ka tur kaut kur aiz 39 valstīm, aiz 39 zemēm, tur kādā tālā zemē viens cilvēks ir vinnējis, un mēs pat visu uzzinām, ko un ko viņš strādā, un ko viņš darīs ar to naudu un tā tālāk. Es domāju, ka lielai daļai cilvēku tas pamudina viņus vēl aizvien pirkt tas loterijas biļetes. Vai tos, kas ir pirkuši. Un es domāju, uz vienu to laimējušo ir miljardiem cilvēku, kas gadiem ilgi pērk tās loterijas biļetes. Un ir vinnējuši vienīgi mierinājumu. Mēģini vēlreiz. Un es gribu teikt, ka cilvēki meklē prieku savai dzīvē. Meklē prieku, kaut kādu laimes sajūtu. Un viņi skatās uz tiem laimīgiem cilvēkiem domā, wow, tie gan ir laimīgi. Vai ne? Es arī domāju, ka viņi ir laimīgi uz kādu mirkli. Bet viņi ir laimīgi līdz tam mirklim, kad nopublicē viņu bildītes internetā, un kad visu pasauli tagad zina, ka viņiem ir tāda milzīga naudas summa. Ja es būtu vinnējis 1 miljonu, es ļoti tā piestrādāt pie tā, lai nu pēc iespējas visi tā neuzzin. Tas tomēr uzliek tāds ļoti tāds pavisam savādas tāds attiecības ar cilvēkiem. Ja tev ir miljons, kur tu liec to miljonu, ko tu dari ar to miljonu, vai ne? Bet ja tu esi vinnējis 138 miljonus, tad pavisam savādi tā sajūta.
kur tu ej veikalā, visu uz tevi. Kur tev tas miljons? Kuro kabatā tu viņu nesā? Nu, citiem vārdiem. Mīļie draugi, es gribu teikt, ka Dievs nepalīdzēs tev vinnēt miljonu. Tā nav viņa sistēma. Viņš nekad to nav gribējis. Un es domāju, viens tāds vinnējis miljonārs, viņš tik daudzus iedzen vēl dziļāk nabadzībā, kas cer un tic, ka arī viņi kādreiz to var dabūt. Tur nav prieka. Bet vēl tāds interesanta lieta. Tas ir varbūt mans novērums, varbūt nekā jauna es nepateikšu. Un tomēr es gribētu kā drusku to atgādināt, ka kādreiz jauns cilvēks, nu tā, jauns puisis vai meitene aug, viņi vēl nav pabeiguši skolu, bet viņi jau skatās apkārt. Varbūt, ka ir pabeiguši skolu, nu tādu skoliņu pabeiguši. Un viņi skatās apkārt jau, nu kurš būtu tas, kas darītu man laimīgi? Kur būtu tas mans prieka avots? Viņi, protams, domā par kāzām, par otru pusīti. Kāds, kas mani mīlēs, būs mani iemīlējies nu, līdz mūža galam. Un kādreiz man, ziniet, man, es tā noturos, lai nepateiktu kādu indīgu vārdu kādreiz. Jo, ja skatos uz, nu, es citreiz skatos uz kādu jaunu cilvēku, es domāju, viņš neko nemāka, viņš nekas nav, viņam nav nekāda mērķa dzīvē, viņam nav nekāda sapņa dzīvē. Nu, un, bet viņš grib precēties. Un tad viņam tā filozofija ir tāda, ka, jā, bet cilvēki jau mīl kāmīšu un papagaļus un kanāriju putniņus un žurkas pat un suņus un kaķus. Kāpēc, lai mani kāds nemīlētu ar visu to, ka, nu, un ka vienīgais, ko es gribu, ir, lai mani mīl un lai es esmu laimīgs. Un tā, un tad man gribas teikt, nu, jā, cilvēki tiešām mīl papagaļus, kaķus un suņus un žurkas un visu kaut ko, bet ar papagaļiem un kāmīšiem un kaķiem un žurkām neviens neprecās. Kad tu aprecies, tad tu gribi, lai tev blakus ir cilvēks. Ne tikai kur mīlēt, bet kurš mīl, kurš var izturēt, kurš pastāv, kurš ir uzticīgs, kurš arī var, kuram ir sapņi dzīvē, kuram ir prioritātes, kurš var par tevi parūpēties, kurš, uz ko tu var paļauties un kur grūtā brīdī tu var padoties, ka kāds tev vilks un celis un nesīs nevis... Nevis vienkārši paies tev garām pie nākošā barības tā bļodiņas. Un citiem vārdiem, es gribētu teikt, ka arī laulība ir brīnišķīga. Es būtu, man dzīve būtu totāli salaist grīstē, ja man nebūtu laulības, ja es nebūtu precējies ar brīnišķīgu meiteni, ar brīnišķīgu sievu un māti maniem bērniem ar līgu. Bet, zinat, ir tādi brīži, kad man tā kā... Es saku, kungs, nu, vai vēl kaut, man brīnišķīgi laulība, man brīnišķīgi bērni, bet man vēl kaut ko gribas. Man vēl kaut ko tā kā dvēseli pēc kaut kā vēl alkst. Un es jums pateikšu dažas lietiņas no savas dzīves. Es drīkstā padalīties lūdzu, nevienam nestāstiet to sarunāt. Pēc viena dievkalpojuma, tas bija parasts ceturtdienas dievkalpojums, pienāca man viens brālis klāt. Un viņš teica tā. Vilni, vai tu gribi samainīties ar manīm ar pulksteņiem? Man bija ļoti labs pulkstenis uz to laiku. Man viņš patika. Un es teicu, nē, es negribu samainīties ar... Nekur mācītāju pienākumus nav rakstīts, ka viņam jāmainās ar pulksteņiem, vai ne? Tu vēl nezini, ar ko tu mainies. Kādreiz armijā to sauc, mahņom ņegļēģē. Nē. Bet viņš teica, zini, ka varbūt, ka... Varbūt, ka tu nezaudēsi. Visdrīzāk, ka tu nezaudēsi, viņš man saka. Un es saku, domāju, tas izklausās daudz sološi. Nu, es zināju to brāli, zināju, ka, nu, ka viņš tā vārdus nemētā vējā. Un es izdomāju, ka varbūt kaut kas arī man sirdī, es nezinu, nostrādāju, bet es teicu, labi, mēs samainījāmies ar pulksteņiem. Es tiku pie jauna pulksteņa. Jūs zināt, ka vīriet atpazīst pēc kurpēm slips un pulksteņu, vai ne? Slipsas man šodien nav, kurpes man ir tās pašas, kas vienmēr. Bet vismaz man tā ir jauns pulkstenis. Un es aizgāju ar to pulksteni uz veikalu, es gribēju apskatīties, nu, kas tad tas ir, no kurienes. Tur bija rakstīts, viņš man šodien uz rokas. Frederik Konstāns rakstīts. Es aizgāju uz veikalu mūsu pašu Alfiņā, un es ieeju tur, un tur vienā pulksteņa veikalā redzu tieši tāds pulkstenis kā mans. Un es skatos, tur cena ir apakšā, un es neticu savām acīm. Tur ir rakstīts 700 latu par
pūks. Es domāju, ak, kungs. Es pēc tam tam brālim piegāju klāt, es esmu traksnēs. Par tādu naudu pirkt pulksteni. Un tad viņš stāstīja, ka viņš viņu nopirca citā valstī. Un, ja es pareizi sapratu, es kādreiz jautu mazliet cipars, bet šo 700 tas bija točne, jā. Viņš teica, ka viņš nopirka citā valstī, un tad, ja es pareizi atceros, viņš teica, ka tur viņš nopirka par 500, Latvijā viņš maksā 700. Un es padomāju, baigais biznes kādam, ko nopirkt tur par 500, un te notirgo 200 latus uzlikt tikai par to, ka savā mazajā kabatiņā tu atved pulksteni uz Rīgu. Iespējams, ka ir lietas, kas Rīgā ir reāli par trešdaļu dārgāks nekā tas ir citur. Bet tagad es atnāku mājās ar 700 latu dārgu pulksteni. Un es domāju, nevar būt, ka tas ir viss. Vienu mazu podziņu, lai pagriezt rādītājs. Es domāju, ir jābūt vēl kaut kam tur iekšā. Un es tagad skatos ar palielināmo stiklīnu. Ir jābūt tā, ka tu slikti jūties, tev ir bēdīgs noskaņojums vai kas. Tu pas iespied slepu no podziņa, uzliec pulksteni. Un... Jā, piespēc vēlreiz. Jā, bija vērts. Es tā domāju, nu, ko jūs teikt, jūs nopirkt pulksteni par 700 latiem. Un vienīgais, ko viņš rāda pareizu laiku. Jūs domājat, ka viņš nemelo? Melo, arī tādu pulksteni melo. Un, kad viņš vienreiz nokrit, man ziniet, izkrit pa logu ārā un nokrit zemē, es domāju, nevar būt, ka 700 latu dārgs pulksens izšķīdīs. Izšķīd, ka prieks. Es viņu saslaucies ar slotiņu kopā un aiznes pie pulkseņa mēstara, viņš aliek viņu atkal kopā. Bet es gribu teikt, zināt, ko es sapratu? No viens puses, tad, kad tikko es uzliku un zināju 700 latu, es teicu, dvēseli, vai tu jūti? Un vien brīdi tā kā it kā kaut ko jūtu man dvēseli. Bet nākošā mirklī, cik rādu jūs esi pa 3 lati? Tev paši, jā. Nu, labi, nekas, jā, nekas. Nu, citiem vārdiem, miļa draugi, ja kādreiz cilvēkam ir tā sajūta, ka, ja es brauktu ar ļoti ekskluzīvu mašīnu, vai man būtu kājā, ziniet, bikses pa 5000. Ir kādam bikses pa 5000, kāds var liecināt uzreiz, ka, nu, būtība tā pati. Vai varbūt pots jums ir no zelta mājās. Ziniet, arī ja pots ir no zelta, vienalga vēlāk vajag to citādi. Nebūs labi. Nu, varbūt, ka tev liekas šodien, ka es tāds pavisam banāls un prasts esmu. Es vienkārši runāju par reālu dzīvi. Arī dārga mašīna viņi ir jātanko, viņi ir jālabo. Ar viņu jāiet tehniski apskat, viņi arī izļurkājās svīras un tās jāmaina. Es kādreiz savā naivumā domāju, ka ja tu nopērc ļoti dārgu mašīnu, tad tu uzreiz samaksā gan par degvielu, gan par visu turpmāko, visu mūžu garumā, visu apkalpošanu. Bet izrādījās, ka nē. Tu nopērc ļoti dārgu mašīnu, pēc tam ļoti dārgi maksā par servisu un par visām citām lietām. Citiem vārdiem, arī tur nav tas prieks. Nu, zinat, savos 50 gados es atklāju, ka man ir vēl viens hobijs. Es drīkst pastāstīt, jūs vēl nav apnicis. Un tas ir motocikla braukšana. Zināt, jūs, mums ir ļoti daži tādi gādīgi brāļi, kas man aizved vienā vietiņā, kur var nu, aizņemties motociklu. Tur bišķiņ jāsamaksa, aizņemties motociklu, un tad tu skrien pa trasi no svīdi, rokas drēb muguru. Vārds kaut sviedros, brauc ar to motociklu. Un man iepatikās. Kādreiz tu var uzlikt gaisā ar viņu. Un paldies Dievam, ja tev izdodas pareizi piezemēties, tad tu turpini braukt, bet ja tev izdodas nepareizi. Ja tu piezemējies tā, tu vēl var izdzīvot, bet ja tu piezemējies otrādi, tad tu krīti. Pāris reizes nokritu. Bet laimīgi es pirms tam biju lūdzu, Dievu kungs, pasargu lūdzu, svēti, Dievs man tā gribas pabraukt, lūdzu. Es ar mani, un Dievs bija ar mani.
Un zināt ko? Man tā iegribējās to motociklis. Kungs, man vajag motociklu. Es lūdzu tev motociklu. Kungs, izdarīsim tā. Atmodu arī, bet pa priekšu motociklu. Es zinu, jūs nekad nelūdzat tādas lūkšanas. Tas ir pilnīgi deķīgs un vienīgi mācītājiem ir piedodams tādas lūkšanas. Bet nu, es šogad tiku pie motocikla. Man ir 11 gadu vecs, bet uzķīlēts, sataisīts tāds mocītis. Un vakar pagrābstīja zāli, bišķiņ tur padarīsos mājas darbus, un es pie sevis teicu, savs braucam uz mežu. Es uzkāpu uz savu motociklu un joņoju par mežu. Un zinat, ir lietas, kuras es tā kā baidījos bišķiņ darīt, bet vakar es uzdrīkstējos, viņi arī bija lūdzu Dievu pirms sākuma. Un tad es uzbraucu dažos kalnos, kuros nevarēju uzbraukt. Es spicu uz kalnu, uzrāvu augšā divreiz. Sirds sitās, ziniet, acis lielas. Un nobraucu un viss nenokritu. Un joņoju pa mežu ātrāk nekā parasti. Un es saku savai dvēseli, nu taču! Un man dvēseli man saka, jā, vai tas bija tas, ko mēs gribējām? Un zināt, ko es apstājos? Un es teicu Dievam, paldies Tev par motociklu. Labi bija. Bet ir kaut kas, kas ir dārgāk par motociklu. Un es pacēlu savu sacu uz debesīm, kā Jēzus turpiet ar tām maizēm. Es teicu, Dievs, Tu man esi. Un zināt, par šiem kristiešu gadiem es esmu iemācījies atšķirt miesu no gara. Un ir miesas prieki. Ziniet, miesai iedod eklēru un kafijas tasa. Un miesa saka, Īpaši no Saulkrastos, tur ir vien tāda ceptuvīte, tāda neviela kafenīca, un viņa cep eklērs. Un tur tāda, ziniet, ar ja nemaldos, irīnīt nav šeit. Ir irīni šeit. Lejā, ja. Vai zemeņu vai aveņu garš, es neatceros. Vienreiz eklērs. Atceros, mēs atvedām vienreiz, kad Edz Vais bija šeit. Un viņš tos eklērs pa diviem, ziniet. Un viņš teica, es esmu misijas laukā, te ir piedodams. Garšīgi viņi bija. Un miesai ar to pietiek. Zini, tā kā, bet neilgi, vai ne? Paiet kāds pusstunda, stunda, un tas aiziet kā nebijis tas prieks. Bet tavs gars, viņā ir tā kā kaut kāda cita prieka izjūta. Un tad, kad tā miesa tā kā pieklust, tavs gars vēl aizvien priecājas. Prieks. Tavās, zini, miesas prieka viņa iet šitā te. Ir, nav. Uzvilk dārgas bikses. Pēc aizmirst, ka tās ir dārgas bikses. Un dārgas bikses pēc pusgada izskatās tāpat kā lētas bikses. Nav nekādas starpības. Tas gara prieks, viņš ir tāds noturīgs un pastāvīgs. Viņš tev silda arī tad, kad ārā ir ziema. Viņš tev silda, kad ir ārā depresija un tev miesē nav nekas pie kā pieķerties. Tu jūti kāds siltums un prieks nāk no tava gara. Un es gribētu teikt, ka Dievs ir paredzējis, ka cilvēks savu dzīvi dzīvo priecīgi. Priecīgi. Dievs gribētu arī, lai mūsu miesa ir prieks. Un tāpēc viņš Ādam ielika dārzā. Nevis tuksnes ielikt dārzā. Un tur bija augli, tur bija putni, tur bija skaistums, tur bija dziesmas, tur bija skaņas, tur bija smaržas, tur bija paradīze. Bet bija kaut kas, kas vairāk sildīja cilvēku sirdi. Un tas bija cits prieks. Un es gribētu teikt, ka tas prieks mums ir šodien pieejams. Interesanti, ka mūsu draudzes vārds ir, vai jūs atceraties, kā sauc mūsu draudzi? Kā viņi sauc? Prieka vēsts. Prieka vēsts. Un, zinat, vidusmēr cilvēkam reliģija un Dievs saistās ar skumjām. Ar tā. Es lasīju vien tādu reklāmiņu. Tā bija, nu, tāda it kā reklāma. Laipni lūgti tā kunga druvā. Darbs ir smags, stundas ir ilgas un samaksa ir minimāla.
bet toties pensijas gadi, pensiju mēs pavadīsim mūžībā. Nu, it kā par to mūžību ir pareizi, bet tā ir tā vidusmēra cilvēka koncepcija, tas stereotips, ka Dievs tas ir kaut kas nūģīgi, tas ir kaut ko visu laiku nedrīkst, tas ir skumji, tas ir pelēki, tas ir garlaicīgi. Pasaule ir kaut kas baigi foršs un stilīgs. Dievs ir kaut kas švaki un maz. Bet prieka vēsts. Es vienreiz gāju gar azartspēļu māju un skatījos, tur bija uzlikts nosaukums Laimētava. Es domāju, nu vēl lielāka zaimošana nav iespējama. Ja. Tur ir vienīgais, ko cilvēki dar ir pazaudē, ja. Bet nosaukts par Laimētavu. Nu, viņi ņirgājās vienkārši par saviem klientiem, nekas vairāk tas nav. Nu, vai tā tas arī ir šeit? Nu, atcerieties vispirms, pirmā Pētera vēstulē, pirmā nodaļā, 25. pantā, Pēters saka tā par to vārdu, ko mēs sludinam. Viņš ir nosaukts, bet šis ir tas vārds, kas jums tapis kā prieka vēsts sludināts. Citiem vārdiem, evaņģēlijs, viņš nes sevī prieku. Kad tu pieņem evaņģēliju, tev būtu jāpieņem savā dzīvē prieks. Normāls kristietis, es teikšu vēlreiz, normāls kristietis ir cilvēks, kur dzīvē prieks. Saki, prieks. Nu, vēl vienu rakstu vietiņu. Jēzus saka par sevi, viņš saka Jānim Kristītājam, viņš saka, lai viņam pasaka. Un tad Mateja evaņģēlijā 11. nodaļā 5. pants skan tā. Akli redz, tīzli iet, spitālīgi top šķīsti, kurli dzird, miroņi ceļas augšām. Tās visas ir tādas, nu saturiecošas vēstis, vai ne? Un paskatieties, es ticu, ka te ir dialektika, nu, citiem vārdiem kaut kāda attīstība, kaut kāda kulminācija. Un paklausieties, kā tas skan. Akli redz, tīzli iet, spitālīgi top šķīsti. Es ticu, ka Jēzus ar vienu liek klāt šeit. Nu, aklis, protams, ir milzīga problēma. Bet tīzlam tajā laikā, tīzlam bija vēl nožēlojumā, ka tu vienkārši nevar kustēties, tu esi piesiets vienai vietai. Un ja es lieku klāt, akli redz, tīzliet spitālīgs, tas nozīmē, tu esi izsvītrots ārā no sabiedrības. Viss tev dzen, viss tev nīst, viss tev nicina. Vēl vairāk viņš liek klāt. Tad viņš liek miroņi ceļas augšā. Un kas ir pēdējais? Nabagiem tiek sludināta prieka vēsts. Jēzus saka, viņš pielīdzina miroņu ceļas augšā, tīzli staigā, akli redz, kurli dzird. Un tad viņš saka, es sludinu prieka vēsti. Tev, ja tu esi Dieva bērns, ja tu sev pieskaiti pie kristiešiem, tev ir iedots prieka avots. Saka, man ir. Halleluja. Paklausties. Lūdzu tādus vārdus. Psalms 37.4. Psalms 37.4. Meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos, pēc kā tavas sirds ilgojas. Meklē savu prieku savā kungā. Mīļie draugi, es gribētu teikt, ka tāds cilvēks, kurš atradis prieku savā kungā, viņam dzīvē lietas nāk daudz vieglāk. Es ticu, ka Dievs man palīdz un svētī mani, jo es esmu iemācījies sajust un atrast to prieku pie kunga. Es gribu pajautāt tev, vai tu esi atradis prieku pie tā kunga? Jūs zinat, dažreiz kristiešiem tas prieks pie tā kunga, viņš asociējās ar to Betesdas, ne, piedodiet, ne ar Betesdas, bet ar to Galilejas ezaru, kurā Pēters ar saviem kompanjoniem zvejoja. Viņš visu nakti zvejoja. Nakts ir tas parastais laiks, kad varēja to lomu iegūt. Tas īstais. Profesionāli laiks, naktī, vajadzēja zvejot. Zivis neredz tīklu, tad mēs viņus saķeram.
un viņš zvejoja naktī. Un rakstīts, viņš nenieka nedaboja. Un tad viņš brauc malā, un tur stāv Jēzus, un Jēzus viņam saka, hei, Pēter, ej atpakaļ zvejot, met tīklu pa laivas labo pusi. Pēteris saka, bet mēs visu laiku zvejojam, zivju nav. Un Jēzus saka, zivis ir tur, tikai meklē, met pa laivas labo pusi. Ļauj man pateikt tev, mīļais draugs, ja tu domā, ka tavās attiecībās ar Dievu ir vien pienākumi, ir vien aizliegumi, ir vien ieteikumi un pamācības, un ka tur nav prieka, tu esi ļoti līdzīgs Pēterim, kurš visu nakti nozvejojies, brauc malā un saka, tur nav prieka. Un ja es saku, tur ir prieks, bet tur nav prieka, mēs visu nakti viekumā liecinieku apkārt. Ja es saku, tur ir zivis, nu viņš konkrētais par zivīm. Tieši to pašu Dievs mums šobrīd saka par prieku. Attiecībās ar Dievu cilvēkam ir prieks. Tas, ka tu to neesi atradis, vien runā kaut ko par tevi un nevis par Dievu. Meklē savu prieku savā kungā. Kur lai es meklēju prieku? Savā kungā. Tad viņš tev dos pēc kā tavs sirds ilgojas. Varbūt, ka tu ilgojies pēc smalkām lietām. Varbūt, ka tu ilgojies būt veiksmīgs savā dzīvē, būt skaists pēc ģimenes, pēc laimes, bērniem. Un tās visas ir absolūti nozīmīgas un svarīgas cilvēku dzīvē. Bet ļauj man pateikt, ka nekas, nekas viena cilvēka dzīvē, puiši vai meitenes, jauna vai gados dzīvē, cilvēka dzīvē, nekas nav svarīgāks kā viņa attiecības ar Dievu. Nekas nav dabīgāks, nekas nav cilvēkam saprotamāks, nekas nav cilvēkam tik ļoti organiski iederīgs viņa uzskatos, viņa būtībā, viņa dzīves ceļā, kā cilvēka attiecības ar Dievu. Un tas ir tas pats, kas Dievs paradīzes dārzā ir absolūti iederīgs. Dievs tuksnesī, tas ir kaut kas neparasts, bet Dievs paradīzes dārzā ir absolūti iederīgs. Bībele mums saka, ka viņš staigāja pa dārzu un teica, Ādam! Un Ādams teica, hei, te es esmu. Meklē savu prieku savā kungā. Kad tu atnāc uz dievkalpojumu, vai tu centies pieslēgties viņam? Vai tu centies pietuvoties viņam? Vai tu centies slavēt viņu ar savām slavas dziesmām? Ja tu to dari, tu esi uz tā ceļa pienākt viņam tuvāk. Es neatceros to rakstvietiņu, kur tas bija rakstīts, kur rakstīts, ka Dieva vaiga priekšē ir prieka pilnība. Citiem vārdiem, tu gribi nonākt tajā vietā, kur ir prieks, nonāc Dieva vaiga priekšā. Es zinu, ir cilvēki, kas vispār nedzird savu garu un nejūt savu garu. Viņi nav viņu atraisījuši, nav viņu attīstījuši. Viņi nemāk dzīvot garā. Viņi jūt tikai miesu, viņiem varbūt lielāk prieku dot pakašņāties dobītē, ar kaplīti izravēt kāds pāris nezāles, un viņi sajūt gandarījumu. Bet tas ir vienkārši tāpēc, ka cilvēks ir aizgājis prom no Dieva un nesaprot viņu, vairs nemāk ar viņu komunicēt. Un tāpēc viņus neiepriecina attiecības ar Dievu. Bet es sēdēju vakar uz savu motociklu. Es saku, kungs, es ticu, ka tu svētīsi to lūzni, ka viņš ilgumā kalpos. Bet prieks man bija pirms tam un ir arī tagad. Un es tev pateicos, ka tu esi ar manīm. Es tev pateicos, ka es varu būt laimīgs ar tevi. Es esmu laimīgs. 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 Pēc tam es atceros, ka es sēžu uz motociklu, piešķīlu viņu un braucu tālu. Tu saku, laimīgais. Nē, laimīgais es esmu tāpēc, ka man ir viņš. Meklē savu prieku savā kungā! Meklē savu prieku savā kungā! Es atceros, es sludināju Cēsīs, un kaut kā svētais gars man tā iedeva to vārdu, tieši šo rakstu vietiņu. Ka es kādreiz Dievam teicu, Dievs, kāpēc man vajadzēja, man ir 50 gadi, es esmu neveiklis, esmu mazliet patizlis palicis. Nē, nu, tā ir ziņā, kāds es biju. 17 gados, 16 gados. Eku gavēk Jānis, viņš braukā ar motociklu. No cik gadiem, Jānis, tu brauc? Rādīji vakar albu? No cik?
No 13 gadiem viņš ir visi iespējamos titulus, izbraucis visādas, visi iespējamās sacensības. Visu. Es teicu, kungs, kāpēc es nebraucu no 13 gadiem? Man tas patīk. Bet zinat ko? Dievs man atgādināja to rakstvietiņu. Meklē savu prieku savā kungā, un es tev iedošu. Un arī 50 gados tu vari izbaudīt to, ko tev liekas, man vajag nevajadzies, kad man būs 50, tad es esmu gatavs sēdēt uz ratiņkrēsla. Nē! Paklausies! Varbūt tu saki, Dievs, man vajag šodien to atbildi. Dievs saka, es tev iedošu viņu vēlāk, un tu viņu baudīsi tāpat. Abrahamam dēls piedzim tad, kad viņam bija 100 gadi. Bet viņš izbaudīja savu dēlu, viņš ieredzēja, kā viņš izauga liels, viņš redzēja, kā viņa dēls aprecās, viņš redzēja, kā viņam piedzima mazbērni. Viņš izbaudīja to vēl aizvien. Un es gribu šodien izaicināt tevi. Vai tu redzi savu Dievu kā pelēku noskumušu būtni, kas visu laiku prasa desmito? Vai tu redzi viņu kā Dievu, kurš ir mākslinieks, Dievu, kuram ir humora izjūta, Dievu, kurš stāsta anekdotes, Dievu, kurš... Slāvu Jēzu! Slāvu Jēzu! Es ir vien tāda atziņa, kur es izlasīju studējot mazliet ebreju valodas vārdus, ko tie nozīmē, bet es jums to neteikšu, jūs varat pārāk viegli to paņemt. Bet Bībelē ir tiešām tādas lietas uzrakstītas ar tādu, ar humoru, arī par Dieva ienaidniekiem, ar humoru. Viņš ir brīnišķīgs, dāsns, bagāts, krāsains, ļoti ar humoru apveltīts Dievs. Viņš mīl mūs, un viņš grib tev iedot to, kas ir tavā sirdī, un viņš grib, lai tu esi priecīgs. 73. psalms, 28. pants. Bet man paliek mans aplaimotājs, Dieva tuvums. Vai tev pietrūkst dzīvē laimes? Lapčēnoks kādreiz dziedāja, lai nemeklē laimi pudelē. Nu, tur jābūt pavisam aptaurētam, lai pudelē meklētu laimi. Man paliek... Tev ir tavs aplaimotājs Dieva tuvums. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu to kungu, lai paustu visus tavus darbus. Ebreja vēstulīte 1. nodaļa 9. pants. Tu esi mīlējis taisnību un ienīcis netaisnību, tāpēc Dievs, tavs Dievs, ir svaidījis tevi ar prieku eļu vairāk par taviem biedriem. Vispirms tas ir rakstīts par Jēzu, bet Jānis saka, kāds viņš ir, tādi mēs esam šajā pasaulē. Un ļauj man pateikt, prieka vēsts sludinātāji. Un tie esam mēs ar tevi, mēs esam evaņģēlija sludinātāji. Mums ir jābūt priecīgiem. Mēs esam svaidīti ar prieka eļu. Ir prieks tavā sirdī. Un ja tu iemācīsies dzīvot ne pēc miesas, bet pēc gara, tu lēnām pārvērtīsies. Tu būsi cilvēks tāds mazlietiņ ar tādu mažorīgu pieskaņu. Halleluja! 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 Manā dzīvē viss nav labi. Jēzus teica, šajā pasaulē jums būs bēdas. Halleluja! Bet tas tā nebūs mūžīgi. Mēs ejam uz debesīm, un Dievs mums palīdz. Un zinat, es kādreiz kaut ko mācos arī no alkoholiķiem. Un kādreiz tu redzi cilvēku, kuram viss ir sagrūvis. Viss ir galīgi tūtā, viņam nekā nav. Bet viņš aiziet kaut kādu odikolonu, padomu laikos bija odikolonu, tagad ir kaut kāds vēl lētāks lietas. Viņš iedzer to, un viņš ir priecīgs. Ar mums ir pilnīgi otrādāk. Mums viss ir labi. Šodien mēs dzirdējām, Dāvids mums atgādināja, ka tu taču esi svētīts. Ar mums ir, ziniet, paradoks. Mums viss ir tik labi, ka mēs brīžiem paliekam tā kā tādu kamieļu.
Tu esi svētīts, Dievs ir tavā pusē, tev grēki ir piedoti, tu nomirsti, tu nonāci debesīs, eņģēlis tev ir blakus. Viņa dziedinošais spēks ir ar tevī. Visi apsolījumi priekš tevis, tu esi izredzēts cilvēks, ķēnišķīgs priesters, tu esi izredzēta tauta. Kamieļiem mazliet zobus priekšņi. Un mēs tā brīnām, tā vietā, un mēs tā, halleluja, slavijies, man viss ir labi, man bērni svētīt, man ģimenes svētīt, Dievs man palīdz, halleluja. Meklē savu prieku savā kungā, un viņš tev dos, pēc kā tu ilgojies. Meklē savu prieku savā kungā, Kur ir mans prieks? Tu nostājies jebkurā vietā, vai tu esi uz zirga, vai uz motocikla, vai uz riteņa, vai vienkārši uz skrēsla. Pacel savas rokas. Halleluja. Tu jūti? Es jūtu. Es vēl gribu vēl vienu glāzi. Halleluja. Vai es esmu laimīgs? Tas nāk no debesīm, pat aizsno manā dvēselē. Halleluja. Un zini, jo grūtāk ir apstākļi, jo vairāk es dzeru no debesīm. Halleluja. Jā, tādiem mums ir jābūt. Mums jābūt atkarīgiem no tā prieka. Cilvēks nevar dzīvot bez prieka. Nē, mīraks, ka prieks pie tā kunga ir mūsu stiepa spēks. Tev vajag spēku. Reiz. Tas bija vairākas gadus atpakaļ. Jā, uznāc, vačiņ. Māri, vai tu vari? Vairākas gadus atpakaļ. Kaut kas notika mūsu meitiņai. Es nezinu, kas tu vai viņi nokrit, vai viņi kaut kas, bet viņi pazaudēja samaņu. Un tur viņi bija. Un mēs neko tur nevarējām izdarīt. Un mēs izsaucām ātro palīdzību, viņi aizrauga slimnīcu. Un es biju aizskrējis līdzi, jā, tur viņi ieved intensīvā terapijā, un viņi tur atrodās. Un daktori tādu, ejiet ārā. Protams. Ja, ko viņi, ja, kad nezinu, ko darīt, vienīgais, ko var darīt, izdzīt ārā to, kurš zina, ko darīt. Es lūdzu, Dievu, es lūdzu par savu un tad es braucu mājās ar trolēbu, es atceros toreiz no bērnu slimnīcas. Un mans prāts pats, kas notika, kas tas bija? Un man iekšā dzies, halleluja. Vai tā bija piepildīts, laikam? Piepildīts. Un es stāvu tajā autobusā, trolejbusā, un smaidu, skatos, apkārt pilns bija. Es domāju, ja cilvēki zinātu, ka es tikko aizvedu savu meitu uz slimnīcu, viņa atrodas intensīvā terapijā, bet man viņa tagā širms aizbraucis. Tā kā kaut kas ar tevīm ir noticis, tā kā tev kāds būtu iešpricējis, tā kā kaut kas... Es dziedu slāvas dziesmas, mans gars dzied, un es iemācījos sadzirdēt, man mies ir izmisumā, mans gars ir mierīgs, ticības pilni priekpils. Tā ir tā būtība, ko Jēzus tevi ielika, kad izglāba, viņš ielika tevi, viena trešā daļa no tevis ir, kāds Jēzus ir. Tad, kad apkārt ir vētra, viss ir izmisumā, tevi ir mieres un dzied, halleluja. Un zini, ko tu var darīt? Pieslēgties šim garam. Un arī sāks, halleluja. Un kad tu sāc to darīt, spēks atnāk. Prieks atnāk. Uzvar atnāk. Nākšu rītā. Jūs jau zināt to stāstu, bet priekš tiem, kas nezinu, pateikšu. Es aizbraucu uz slimnīcu, man meita sēž gultā un skatās, ko es te daru? Es domāju, ak, Dievs, es prasu doktoriem, kas ar viņu notika. Mēs nezinām, viņu arī pamodās tā, it kā viņai viss ir kārtība. Kungs. Varbūt, ja es darīšu kā visi citi. Ārprāts! Kas viņi ir? Ārprāts! Varbūt, ka viņi nebūtu pamodusies. Varbūt viņi pamodusies, bet pēc nedēļas. Bet es dzirdu, halleluja! Halleluja! Ar savu nebalsi! Es zinu, ka Dievam patīk, ka
Tu vienkārši dziedi tagad jaunas zivs vēderā. Tu aizmirsti toņus un mažors un gammas un viss. Tu vienkārši halleluja! Tu tagad tāds, kurš sadzēries debes vīnu. Tu vienkārši slavē un gavilē, jo ko citu tu var darīt? Ko citu tu var darīt izmisumā? Ko citu var darīt, ka tu esi cilvēks un ir lietas, kuras tu nevari izdarīt, bet tu zini, ka ir kāds, kurš izdarīs to, ko tu nevari izdarīt. Tu slavē to kungu. Ja tev ir prieks pie tā kunga, tu izturēsi, tu izies cauri un viņš tev dos, pēc kā tavs sirds ilgojas. Halleluja! Izmet ārā skumis. Es patiesi ticu, ka cilvēks, kurš dzīvo garā, var būt priecīgs. Arī rudenī, arī pavasarī, arī lietainā laikā, arī salā, arī tad, kad nav nekā, arī tad, kad ir palātu 50 pulksens uz rokas un biksi pa 3 lat, un šaket ir pa palātu un tā tālāk. Ne tur ir mūsu prieks, ne tur ir prieks, ne tajā, šajā pasaulē mums prieka nav. Mums prieks ir no citas pasaules. Es nedzirdēju tavu āmeni. Te pirmā rinda kaut ko mazliet viņa teica. Āmen. Tas bija vārds priekš tevī. Tu sāc ar pateicību. Un tad tu liec orķestrim spēlēt. Un tu slavē Dievu. Un tu pateicies. Un tu slavē viņu. Un pateicies. Un slavē viņu. Un pateicies. Halleluja. Un tu paliec stiprāks ar katru dienu. Es aicināšu tev piecelties kājās. Mēs būsim Dievu priekšā. Halleluja. Debes Tēvs pacel savas rokas uz debesīm. Vēl šim mums vajadzēt šito dziesmiņu. Halleluja. Es zinu, ka tas skan ģeķīgi un tā tas nav burtiski. Un tomēr, Kenneth Hagins kādā reizē vienā sprediķī, viņš teica, es paceļu savas rokas. Es tā kā savas garīgās antenas izvēršu, lai saņemtu no debesīm. Mēs šodien teikt, pieslēdzies Dievu internetam un lejuplādē prieku. Vienkārši uzsūt sevi Dievu prieku. Halleluja! Pielūksim viņu kādu mirklī. Ja? Halleluja! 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 Man dzīvē Jēzus, man dzīvē Jēzus.
Paklausieties, ko mēs izdarīsim tagad. Mēs ļausim, lai Valters nodzied kāds pāris pantus. Tu nedzied, lūdzu, līdzi. Izrunā savu sirsniņu. Izsaka Dievam savu sirdi. Pasaka, ka tu gribi atrast viņā prieku. Tu zini, ka viņš tur ir. Ka viņš ir tavs prieks. Mēģini, lai tavs sirds uzrunā to kungu. Nerunā vienkārši kaut ko tādu. Bet lai tavs sirsniņu viņam pasaka. Patiesus dziļus, nopietnus vārdus. Pēc tam mums vajadzēs kaut kāda priecīgāka dziesmiņa, ja? Un tad mēs mazliet viņu papriecāsimies. Bet, kad tu tagad to darīsi, nemeklē savā miesā prieku. Nu, nemeklē, kā es tur kādreiz bārā kaut kur deju. Tas bija stulbi, un tu biji piedzēries visdrīzāk. Nekas vairāk. Bet paņem no savu garu vispirms. Tam kungam, paldies tev, man ir viss labi, manā dzīvē viss ir tik labi, man tu esi ar mani, es, man ir paveicies, es eju no spēku uz spēku, es eju no spožuma uz spožumu, ar manim ir Dievs, halleluja. Citiem vārdiem, tagad tev mirklī tas intīms brīdis, kad tu un tavs Dievs, un tu pateiksi savu sirds lūkšanī, un pēc tam mēs visi kopīgi papriecāsimies Dieva priekšā, halleluja. Kungs, tu man par sudrabu un dārgās. Kungs, tu man par zeltu vērtīgās. Kungs, tu man par dimbal Dievu skaistās. Par Kungs, tu man par sudrabu dārgās. Kungs, tu man par zeltu vērtīgās. Kungs, tu man par dimantiem skaistās. Visu Tevi valūsēt. Kungs, tu man par sudrabu dārgās. Kungs, tu man par zeltu vērtīgās. Jēzu, kungs, tu man par dimantiem skaidrās. Mēs esam gatavi, ko? Priekvēst. Priekvēst sludinātāji. Svaidīti ar prieka eļu. Es par tevīm runāju, ja? Es nezinu, kā tas notiks. Mēs tomēr esam ziemeļi tauti, un tā mēs tā nemākam. Mēs mākam. Nu, ko? Mēs mirklīt vienkārši. Ja tu absolūti neko nejūti, tu vienkārši saki, es jūtu tikai stingumu krampus un neko vairāk. Tad ticībā kaut ko nebijuši. Ja tu nekad neesi kustinājis rokas, tu rekāti kustību ļoti vienkārši. Kā tur vēl kaut kā? Nu, es nezinu.
tā vienkārši papriecājies. Mazliet pasaka Dievam, man ir prieks. Labi? 3, 4. Pestīšanas gabelēs atskan taisno nāmos, jo tas kungs ir uzticams, viņā doši mēs. Pestīšanas gabelēs atskan taisno nāmos, ja Dievs ar mums, kas ir pudra mums, viņā spēcīmē. Pestīšanas gabelēs ir tuvu, viņš sargā mani, grūtībās un bēdās viņam uzticos. Paļaujies uz viņu, vienmēr es varu, jo tas kungs ir mana pils, un viņa vārds ir mana klīdz. Pestīšanas galīlēs, atskan taisno nāmos, jo tas kungs ir uzticams, viņā drošinē. Var būt pret mums, ja Dievs ar mums, mēs. Ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas var būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja Dievs ar mums, kas ir būt pret mums, ja